Sveiki visiem, uztaisīšu tādu mazo pārskatiņu, kā vienmēr gada beigas vai nekas mums ar cenām. Īstenībā ar tikko izietu apskati, kur 1601 automobils sākās. Protams, te ir, kur apskate 1 mēnesi, te 2 mēneši, tas apmēram ir jau no 1000 sākot pamanāms vai ne, kaut kas redzams, bet, paši zināt, apskatīt iziet, bremzītes jātaisa, tur 5 stokas var salikt tikai vienos vārtos vai ne, plus vēl ceļa nodokļi un kaut kas tam līdzīgs. Kaut kāds šitāds ieskats ir. Paskatīsimies tagad tās apmēram nākošais, kas ir, sāksim no kāda 5. gada līdz 2008. tos modelīšus. Redzam, ka dārgākais ir 4800. Arī tikko viens pazīstams cilvēciņš par 4,5 nopirka 7. gada limitedu, un man bija tāds sudrabiņš arī pa 5 tika pārdots, ja labā stāvoklī pat ir vēl pircējs, kas vēlētos tādu nopirkt. Protams, ka starts ir, tas ir runa benzīns gāze, vai ne? Un ņemam 8. gadus un uz augšu. Redz, kur ir sākums ir 4,5 dīzelīts, vai ne? Un tad iet uz augšu 9., 10. Protams, ka ideāls dīzelīts maksā svaigi atzīts, tāpat sākās no 6. Man tieši cilvēciņš atzina no Vācijas ogrē placī stāv. Viņš teica, bez 7 neiedošu, viņam 200 pāri noskrējiens oriģināls un visi papīri, nav ne āda, neko drēbes salons, bet ļoti labs stāvoklis. Viņš saka 7 un cauri būs, vai ne? Te arī var apstīties, ja kāda Latvijas mašīna, viņa ir noteikti stipri lētākā, ja tikko atzīta, viņa tāpat būs dārga. Un Lancias, kas sākās no 11. gada, tas ne ar ko neatšķirās no Voyager, vienkārši, kur ir Lancia 11750, bet pilnīgi no Lancijām, vienīgi no nosaukuma, man liekas, ka tā Lancia pat ir labāka nekā Grand Voyagerīts. Viņa katrā ziņā ādiņa mīkstāka un viņa tāda patīkamāka, tik tie bumperi tādi izlocījumi, bet nekāda vainiņa. Visi, kas braukā, nevienu sliktu vārdu nesaka. Automobils, kas maksā 1300, skats viņam no apakšas ir daudz labāks nekā no augšas. Apsties pa lielam, padoniņš viss te gandrīz ir savs, drusciņ sulo puses saļņiks. Nomainīt viņu, tas ir kapeikas, nekas dārgs tas nav, vai ne? Tālāk katalizators nav izgriezts, kur ir oriģinālais skatiņš. Apsties pa grīdu arī. Es tev teikšu, ka te vēl nav. Viņš sapūs, te vēl viņš ir diezgan dzīvs, tas automobils, vai ne? Nav tā, ka parasti šitās visas kabatas, viss ir izrūsējis. Bet šitiem kaut kādā brīnumainā kārtā Latvijas mašīnai kaut cik lietojamas visas ir. Ir tāda brūsiņa, bet priekš tukas ar kaut ko. Viņam ir no apakšas ideāls stāvoklis. Apsties izpūtējs arī nesen jauns uzlikts. Ķepa viena noplīsus izpūtējam. Cik nesen tas ir bijis, nezinu, bet, pa lielam neko ļaunu. Es te tādu neredzu, ka te vajadzētu sabrukt. Resni amortizatori, cik viņi darba spējīgi, nezinu, bet ir. Šitie sliekšņi ir sametināti. Šitāds modelīts, bremžu diski visi labi, zato ir. Bremzītes te ir mainītas, visi smuki līdzeni un skaisti, vai ne? Mašīnai būs cena 1300 eiro, griestiņi karājās, rūsiņa lien pa visiem galiem, noskrējiens 485, un noticat, ka tā nav sliktākā mašīna, kas reklāmā. Viņa vēl brauc ļoti, ļoti forši, gāzīte, viss iet, apkopīta, uztaisīta, spidometrā jaunais gads, vai ne, bet tas ātrumu pilnīgi nemazina, brauc viņa ļoti patīkami, un tieši pa 1000 dārgāku parādīšu, kur kaimiņš pārdeva šodien sudrabiņu, vai ne, atbrauca sievieti, un iepatikās, jau bija apskatījusies ļoti daudz, un nepadomājat, ka sudrabiņš arī ir jauns. Tuliņās iziesim ārā, pāriešu pāri, lai jūs apstīties, bet katrā ziņā mašīnīti kopta. Šitāda izskatās zilais brīnumiņš no āras, vai ne? Protams, rekur. Šitā arciņa laba. Nav tas sliktākais variants. Spārniņam te tāpat rūsiņa, vai ne? Un šitai mašīnītei jau arī nav jauna. Tāpat tās apstīs. Lūdzu, bet noskrējiens šitai ir tikai tūliņ būs 300, vai ne? Tāpat jau arciņu ir, vai ne? Tāpat jau ir apskatīta ir līdz janvārim kaputiņš, vai ne?
Nu, ot, šitāds te, ko es vēl redzēju, lūdzu, arciņa, bet, nu, jaunas riepiņas, smuks, akurāts saloniņš, vai ne? Nu, daudz akurātāks, vismaz griesti nekrīt virsū. Bet, līdz ar to, 2400 un 1300. Nu, kaut kāds ieskats. Un saproti, un ja būtu šitāda mašīnīte no Vācijas bez nevienas rūsiņas, jebkurā gadījumā tāpat viņu būtu pat cena 4000 noteikti, kaut vai 2002. Gads, vēl ar vēl ar parastiem lukturiem priekšā. Un pat varētu teikt bez gāzītes. Nu, kaut kāda tāda schēma. Vienīgais Karlavans nepārdodās, tas nē. 2002. Gada vai ne, 2.5 dīzelīts, Grants. Latvijā te viņš vienam saimniekam piederējis jau, nezinu, cik gadi varētu būt, 10, 15 vai ne. Nu, nav tāda detaļa, kur nebūtu rūsas. Es domāju, šoferu durvīm laikam nav rūsas, tādas izskatās vēl dzīvas vai ne. Nu, jebkurā gadījumā tāds aizmugurējais vāks arī izskatās diezgan pa dzīvs. Tu redzi, kā ir? Nu, nav viņš dzīvs, viņš jau ir laikam arī taisīts un pārkrāsots, vai ne? Nu, visumā ar svaigi iziet uz skati un Karlavanu dodam ar svaigi iziet uz skati, vai ne? Nu, šitādam cena varētu būt kaut kāda 1500, vai ne? Viņš tāpatās viņu taisās tirgot. Nu, es domāju, ka reāli viņš aizies pa 1500. Visu mūžu es esmu teicis, ka apskatē ir rakstīts, ja 12 mēnešu apskata, tad maksā 1200, ja 3 mēnešu apskata, tad maksā 300, vai ne? Tagad ir bišķiņ cenas pakāpušas uz augšu, tagad varētu būt 1,5 štuka. Pabraukšu pie reizes, lai jūs redzētu, kā viņš iet. Pasaki, lūdzu, citi saka, man vajag, es vairs nemāku pafilmēt, ar kreiso roku jātur, ar labo roku, ātrumi jāslēdz, vai ne? Bet, nu, es tev teikšu, viņam ir noskrējumi 382, pat ticu, ka tas ir oriģināls. Ātrumi slēdzās ļoti pat labi, visi sinhronizatori, es varu iedomāties. Nē, saproti, kas ir, iepriekš viņš vadim man piederēja, tas vienmēr bija punktuāls, visas zobenītes, visu mainīja, tagad vadima darbiniekam, viņš arī visu laiku, un te ir lūdzu rezultāts, ka tev kārbiņā ir vienmēr eļas līmenis uzpasēts, un mašīna nav jāta, bet arī ir sargāta un kopta. Tavs 382 000, viņa ir diezgan sakarīga mašīna. Katrā ziņā man jau prieks, ka sajūgs ir viegls un ātrumi slēdzās. Nekad tā nemēdz būt šitiem Voyageriem. Kad atved svaigu no Vācijas, tad jā, pārējiem jau ir tur 3. ātrums lec ārā, 2. ielikt nevar un tam līdzīgi. Uzmanību, gatavību, aiziet! Oi, starts bija ļoti sūdīgs, es ne tā sajūgu atlaidu kā vajag. Bet ne, dragreisa iemaņas, vai ne? Zilo zīmi jau mēs redzam, pagaidām ir, tūlīt būs Sotečka, 4. Klausies, tāpat mēs dabūsim 130, nedabūsim 130. Jā, precīzi 130. Ar parasto kārbiņu lūdzu 130 mēs varam ieskrieties. Lai tiesneši nenosaka precīzu ātrumu, uzmetam drusiņu pa bremzītēm un braucam tālāk. Nu, kaut kāds īsumā tāds stāsts pa padzīvojušu Latvijas mašīnu, kas ir vēl tīri braucama, vai ne? Pabrauks gadiņu, atkal kaut ko vajadzēs sametināt un atkal kaut kādu durvi nomainīt, vēl kaut ko, bet visi kārtībā. Vēl varam paskatīties, cik ir patēriņš vidējais. 9,6. Nu, tas varbūt ar visām manām dragreisa trasēm. Īstenībā astotniekā ar parasto kārbu ierakstās visi šitie Voyagerīši normāli braucot. Nu, tāds ir stāsts par šitādu mašīnu. 2007. gadiņš tāds, viņš 2 gadi atpakaļ bija no Vācijas, piederēja te vienu īpašniekam, bet apsties, šitādi slieksnīši izskatās, vai ne? Visas durvju apakšiņas ļoti labas. Protams, ka nav jauna mašīnīte, vai ne? Un cilvēciņš 2 gadi nobrauc pa Latviju un pa 5000 viņam rinda stāvēja, lai tādu nopirktu, vai ne? Un īstenībā, ja tagad skaties no Amerikas, vai ne, tu tāpatās lētāku neko nenopirks. Nu, bet redzēt, te ir patīkami vienkārši skatīties, jo visur, kur skaties, nu nav rūsiņa. Protams, kaut kādu mazu krikumiņu varbūt kaut kur var atrast. Un šitādu mašīnu, ja tu labi no Vācijas atved, es domāju, ka viņa pat var maksāt pat kaut kādi droši 6, un no Holandas es runāju.
247 000. Bet tas ar visiem radurakstiem un tā arī mašīna izskatās. Nu, pēc stūrītes, pēc visa kaut vai Chryslerim pēc stūres ļoti grūti orientēties, jo man toreiz no Amerikas atnāca ar 100 000 noskrējienu, pat vēl mazāk, un stūre jau bija laikam saulē vai izdegusi, tāda neskaista. Daudz ir par riņķi nebraukāši. Zvana, tāpēc, ka nav jostas. Nu, kaut kāds tāds kasts ir pa 2007. gada 3.3 benzīns gāze opciju. Laiku es izvēlējuši pašu pareizāko. Nu, 8. gada Vojīts, lūdzu, 7 eiro benzīns gāze, atļautais gads ar mazo nodokli un ne centu lētāk, vai ne? Bet ļoti sakarīgs, jauni iziet apskatīti tikko. Es domāju, ka viņš arī ilgi nestāvēs, vai ne? Nu, tāda cena vēl joprojām ir uz 22. gada nogali. Starp citu, man no Zviedrijas vairs nenāk neviena mašīna, nekas nav piedāvāts, ne ar kārbas defektu, ne ar ko. Vienkārši cilvēks saka, Jāni, ko es tev piedāvāšu? Ot man tagad ienācās pa 4,5 vojā, pa 4 viņam ienācās, viņš teica, es tev varētu kā parasti pa 4,5 viņu dot, vai ne, un dabūt uz turieni tas un tas. Viņš saka, es pats ar baloniņu melno nopērku, piepūšu spārnu, piepūšu to, pārdodu to, man viņš pa 7 aiziet. Lūdzu, es viņu te pa 7 tādu ar baloniņu piepūstu, nekad mūžā nepārdodu. Un viņš saka, un jēga man tev kaut ko sūtīt ir, un viņš saka, tā ar visām mašīnām. Protams, ja kaut kāds kārbas defekts, viņš saka, bet vienkārši nav trāpījies, tad tas būtu, viņi tur Zviedrijā to nevar piepūst kārbu, vai ne, tur tādiem remontam tur nenodarbojās. Tad jā, man iedot, bet vienkārši nav mašīnu kā tādu. Cenu ieskats Igaunijā. Nē, tas ir Latvijā, bet ar igauņu numuriem mašīna maksā 1000 eiro, vai ne? Ar Latvijas būs viņa 1300. Protams, tāpēc viņa arī maksā, ka ir tāda mašīna, bet Pilpiedziņā brauc, velk, viss notiekās vakar no Rīgas, redz, atzinu mašīnīti, viss tā kā vajadzīgs, šķiļam klāt, apstamies, ko viņa dara mīnus grādos. Tāds, bet saloniņš, kāds 400 000 noskrējiens, griestiņi piekaramie, sēdeklīši normāli. Te vēl var priekšpusīti pielīmēt, un traki nemaz nekarājās. Mēģinām šķilt, ko viņa dara. Kā suns pie kājas, motoriņš ļoti smuki strādā. Šitāds ir 4. gada automobils, viņš ar ka būs kārtībā, viņš jau ir jaunā apskatīta, bet bišķiņ jāsakot vai ne. Šitāds maksās 3,5. Pat viņš tik labi nelec, bet tāpat viss ir skaisti, bet nekādi griesti nekarājās. Noskrējiens ir oriģinālais, 100% oriģinālais 272. Tāda ļoti pat braucama mašīnīte, vai ne, kaut kā tam līdzīgi. Šitāda apmēram zem 3,5 viņa noteikti nebūs 4. gads, tas nekas, ka sēdekļi neiet grīdā. Ja sēdekļi iet grīdā, tad viņai jau cena būs, ja labā stāvoklī, 5 un uz augšu. Man liekas, ka šitais vislabākais Voyagerīts. Viņam jau jaunais purns un sēdekļi neliekās grīdā. Protams, ka citiem vajag obligāti, lai liekās grīdā, tur nav variantu, bet ērtākais ir šitais, vai ne? Un man liekas arī viss klusākais. Kāds laiciņš, kāda saulīte. Ārprāt. Bet jau mēs pēc tam eglīti nav bumbiņas šogad uzliktas. Bumbiņas viss iekavējās, bet nekas, man tāpat deg viss kā jaungada eglīti. Šitādi 2.4 vecie modelīši vēl, vai ne? Šitais ir ugunskafejs, tikai tā pa piemēru saku, vai ne? Viņi apmēram tikko zobenīti nomainījām. Viņi maksā apskatīti 700, 7 mēneši, 700 viņš maksā. Bija zobenīti saplīsusi, domājam, ka jau metīsim ārā, bet nē, vārsti nelokās vecajiem.
Tā kā visi 16 vārsti veseli, uzlikām jaunu zobenīti, uguns auto ripo atkal. Kā suns pie kājas, viss ir labi. Vedam uz uguns kafē. Un arī šitie paši 8. gada Voyagerīši. Tāpat viņi maksā sākās no 5, vai ne? Cits jau saka, oi, tāpēc, kur tu pa veco prasi 5, kad arī jauno jau var nopirkt pa 5? Protams, ka jauno var nopirkt sarūsējuši, nekādu pa 5. Ar jauno gadu spidometrā. Nu, viss ir tā kā vajadzīgs. Bet lec kā suns, un šitais jau viņam bāzē nāk visas lampiņas. Nē, tur jānomaina abais dažs, es domāju, viss te pazudīs. Nu, kaut kāds stāsts ir stāsts pa šitiem. Tas pats arī ir pa dīzelīšiem. Labi, mēģināsim dabūt šito garāžā iekšā, jo ārā sniegs, ārā iesalis, un te ir vasaras riepiņas vēl virsū. Cilvēciņš ar mašīnu nopirka, domāju, ka viņam pa lēto sanāks. Nav te nekas pa lēto. Redz, cik labi, ka ir kaimiņi. Gandrīz vai iznes ārā. Pa pirmo dzenam siltumiņā jāliek ziemas riepas un kaut kā tam līdzīgi. Ai, mopāniņš gaida. Un tādi paši arī dīzelīši, vai ne, kas ir dīzeli, nē, vojīši nav, tie dīzelīši, vai ne, apmēram šitāds no 8. gada līdz 11. vai ne, limitedā, kas nāk. Tāpat viņš, ja viņš ir labā stāvoklī, viņš maksā, 11. gads maksā tāpat 9000, vai ne, tas ir reāla cena. Viss atkarējās no stāvokļa, ja normāli, vai ne, ja normāls stāvoklis, tad viss cena arī ir. Nu, kaut kā tam līdzīgi, bet lančie jau arī sākās no 11 vai ne, nu, sākās jau citreiz 10, tas viss arī atkarīgs. Nu, cenas ir tur starpība, 3 štukas, tas ir tā rupji sakot, vai ne? Zini, kas kvadrā ir sūdīgi, tas, ka viņa nebremzē tā, kā kvadra var iebrasties baigi fiksi. Bet, nu, tā jau tu esi vien karalis, ziemas karalis, tik logi aizsavuši, vēl nav uzsācis automobils. Nu, pieņemsim pa šitādu zampu ar kvadriņu jaunu ideāli. Ja tev pieņemsim vēl mašīna aizmūrē, tad ar priekšiņu, es domāju, mēs te netiku cauri. Bet šitā jau ir pofīgi, ieber gāzīt. Ai, paldies Volodimam, viņš vienmēr man izručīja ar piekabīti, ar busiņu kaut kādu, ja vajag busiņu, tad zvanat. Rekuru šito numuriņu un visu sarunāsiet. Tik nepadomājiet, ka viņš par štuku ir tik labs, bet nu katrā ziņā āķis ir un arkas kaut cik ir veselas, rekur jau pie bākas tripers ir durvju apakšas ērtādas, zini, nav visas, bet nu, ja vēl nebūtu aizslaušs jums parādītu. Nu, tāds jāizbrauc skaidri, jānoņem pa kādu ledlaužu pa Daugavu. Es vienkārši braucu un domāju, cik tas sen bija atpakaļ, ka šitādi štukas autiņi maksāja 15, 17, 20, bet tomēr ir jau pagājuši 15 gadiņi, tur neko neizdarīs. Laiks iet traki. Davai, jāpadrifto.
vēl jāpamācās. No 10 riņķiem 3 labi iznāk. O, riepas jau kūp. Laikam uzsila pa daudz. Jāpērk bembis. Ziemas prieki, kaut kur ķieģels aizlidoja. Maucam tālāk. Tā nevar braukt. Un pasaki, kur tu cilvēks vari braukt normāli ar vojīti, ar bemku, kad tu ar kvatru vojīti jau rokās gribi kaut kur tev gribās kaut ko pagrauzīt, padriftēt un tam līdzīgi. Pilnīgi nevainoju saimniekus, bet vainoju tikai mašīnu vainīgi. Protams, nopērts kvatrnieku tādu un brauc 90, lai tikai neizslīt. Nu, nebūs tā nekad. Tāpēc jau tas viss ir domāts tā. Nu, pamēģināsim uz ledutiņas no vietas, kā viņš paceļ. Protams, bez visām buksēšanām tu paņem mierīgi piespied gāzīt, un viņš pat neizspolē tā forši aiziet. Bet to tā ir interesanti. Koksu. Nebremzēja viņš tikai tik labi, cik ceļ. Nekur nav iegādīts, viss ir kārtībā. Bojīts rulē kvatrinieks. Nu, kaut kāds tāds mums bija cenu ieskats, ja patika. Bet cenas īstenībā nav no pagājušā gada vispār mainījušās. Ir palikušas daudz mazāk mašīnas. Un ja nav palicis dārgāk, tad lētāk noteikti nav. Un laimīgi jums jauno gadu, dārgie biedri, dārgie draugi. Labi, čau, iespraužu tīkšķīti, ja varat. Padriftosim vēl pēc tam kaut kad pa Igaunijas slidadiem ceļiem.